Re, viss ēters ir te! Noskanējiet šo kvadrātkodu, ja vēlaties materiāli atbalstīt kara plosītās Ukrainas kino. Esam saņēmuši palīgā saucienu no Ukraiņu kino industrijas pārstāvjiem. Kara apstākļos nozarē radikāli samazināts finansējums, jo valsts budžets pārkārtots militāro un humāno vajadzību nodrošināšanai. Un Ukrainas filmu nozares profesionāļi turpina aktīvi darboties, gan veiksmīgi cīnoties informācijas karā, gan dokumentējot kara noziegumus, gan uzturot pasaules interesi par Ukrainas notikumiem valsti un cilvēkiem. Tomēr filmu ražošana valstī ir praktiski apstājusies. Daudzas filmu studijas pārvērstas par humānās palīdzības centriem vai bumbu patversmēm. Filmēšanas tehnika ziedot frontes vajadzībām. Un, lai saglabātu Ukrainas kino industrijas nepārtrauktību un iespējas atjaunoties pēc kara apstākļos, valsts centrālā kino institūcija Ukrainas valsts filmu aģentūra ir izveidojusi speciālu ziedojumu kontu, garantējot ziedot to līdzekļu mērķtiecīgu un kontrolētu izlietojumu.